Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība vai ir ar mums visiem šajā vakarā. Mateja evaņģēlija 12. Nodaļā ir rakstīti tādi vārdi. Jēzum sekoja liels ļaužu pulvis, un viņš tos visus dziedināja un piekodināja, lai tie neatklāja, kas viņš ir, ka piepildītos, ko kungs caur pravietu Jesaju ir sacījis. Redzi, mans kalps, ko es esmu izredzējis, mans mīļotais, uz ko man labs prāts. Es likšu uz viņu savu garu, un viņš pasludinās pagāniem tiesu. Nedz viņš ķildosies, nedz klieks, nedz arī kāds dzirdēs uz ielām viņu balsi. Ielūzušu niedri viņš nenovauzīs, un kvēlojošu dakti viņš nenodzēsīs, kamēr viņš novidīs tiesu līdz uzvarai, un pagāni cerēs uz viņu vārdu. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu klātbūtni, par Tavu vārdu. Lūdzam, ka Tavs vārds mūs svētī un piepilda un veido, jo Tavs vārds bija, ir un notiek kā mūžīga patiesība. Āmen. Viens no mūsdienās vispopulārākajiem vārdiem ir vārds krīze. To lieto visdažādākajās nozīmēs un visās jomās. Mēs dzirdam par finanšu krīzēm un ekonomiskajām krīzēm, politiskajām un militārajām, bet arī par veselības krīzēm, dvēseles krīzēm, attiecību krīzēm, morālajām krīzēm un visbeidzot arī par garīgajām krīzēm un skaties, kur gribi, visur mēs sastopamies ar kādu krīzi. Visa zeme ir krīžu pārpilna. Tāpēc uzplaukst krīžu menedžmenti, krīžu intervences. Un tad tu domā, vai tas nenozīmē, ka mēs dzīvojam kādā īpašā krīžu laikā. Stāsts par krīzēm, kas nomaina citas krīzes, sākās jau 19. Gadsimta pirmajā pusē. Tāpēc arī, kad iesveicu mācībā stāstu par Lutera baznīcas celšanu, vienmēr pieminu, ka šo baznīcu cēla kā atbildi uz identitātes krīzi, ko no laukiem iebraukušie Rīgā daudzie fabrika strādnieki piedzīvoja, un baznīca viņiem kalpoja kā tāds krīzes pārvarēšanas instruments. Tātad par krīzi runāt ir modē jau daudz vairāk kā 100 gadu. Un tā tas ir. Patiešām, mūsu baznīcas uzcelšanas laikā tie apkārt dzīvoja tūkstošiem cilvēku, kuri no lauciniekiem bija kļuvuši par pilsētniekiem. Tas nozīmē atstājuši savus mājas, savu dzimteni. Un jā, 19. Gadsimtā visā rietumu pasaulē industrializācija izraisīja daudz un dažādu šādas krīžu pieredzes. Un varbūt šī te bezmāju izjūta, ko pārdzīvoja un piedzīvoja mūsu draudzes pirmie locekļi pirms vairāk kā 120 gadiem, tā arī varbūt vispilgtāk raksturo mūsdienu cilvēku. Nav māju, dzīve ir neparedzama, nestabila, nākotni vairs nevar celt uz pagātnes pieredzes, mēs vienmēr atrodamies jaunu izaicinājumu, jaunu būvlaukumu vidū. Cilvēks ir būtne, kurai ir nepārtraukti jāattīstās, sevi jāpilnveido, un gluži automātiski mēs tāpēc arī attīstību vērtējam kā kaut ko labu, bet iekrampēšanos vecajā kā kaut ko sliktu. Un tāpēc mums ļoti patīk tie visi stāsti, tai skaitā arī Bībelē atrodamie, kas stāsta par došanos uz priekšu, par kāpšanu kalnā, par iziešanu verdzības, par došanos cauri tuksnesim un tamlīdzīgi. Jo tā ir tā mūsu pamat izjūta, ka cilvēks aug, mainās, transformējās, dodas uz priekšu. Taču ir labi zināt, ka šī pamat izjūta vairāk sakņojās tieši mūsdienu cilvēka pašizpratnē, kam, protams, var atrast arī atsaucas un pamatojumu rakstos. Šī augšana, kas nozīmē pārmaiņas.
Bet katras pārmaiņas nozīmē miršanu un augšām celšanos, atvadīšanos un satikšanos, iziešanu un ieiešanu. Citiem vārdiem, ja mēs runājam par attīstību un garīgo izaugsmi, tad izaugsmes neizbēgams pavadonis ir krīze. Arī garīgās izaugsmes neizbēgams pavadonis ir garīgas krīzes. Arī tās ir ne tik vien atsevišķu cilvēku problēmas, bet gan visa mūsu laikmeta iezīme. Jā, visa mūsu laikmeta arī kristietības iezīme. Diemžēl vārds krīze, kā jau visi tādi modes vārdi, ir krietni novalkāts. Kur vien rodas kādu problēmu, grūtāki laiki un strīdi, tur mūsuprāt tūdaļ klāt ir krīze. Kur vien kaut kas nerit tik gludi, kā gribētos, attiecībās rodas plaisas vai kaut kur jāpieliek lielāks pūles, tur mums šķiet krīze ir klāt. Taču vārds krīze nav aizbāznis visam un jebkam. Ne katrs konflikts, ne katrs neskaidrs jautājums, ne katrs kašķis tūdaļ ir krīze. Krīze ir tad, kad esošais tevī ir izkustējies un vairs nekad nebūs tāds kā agrāk. Krīze ir tad, kad neizbēgama kļūst nepieciešamība mainīties, mirt vai atjaunoties, citiem vārdiem kaut kas ļoti nopietnis. Tāpēc tad, kad kāds saka, ka viņam ir nopietna krīze, tad tas ir apvam, tāpēc, ka krīze nemaz nevar nebūt nopietnis. Ja ir krīze, tad tas ir nopietni. Ko tad nozīmē šis vārds? Droši vien esam jau dzirdējuši, ka tā izcelsme meklējam ir grieķu vārdā krino, kas nozīmē griezt, izvēlēt, novērtēt, izšķirties par kaut ko. Antīkajā pasaulē krīze nozīmē situāciju, kurā par kaut ko bija jāizšķiras, arī strīdi izšķiršana. Smagā slimībā krīze ir brīdis, kurā izšķiras, vai slimība ieies atveseļošanas posmā, vai pagriezīsies pretī nāvei. Esmu ievērojis, ka līdzās šādām krīzēm neredz stāv arī kristība, kas dažkārt kopā ar citiem nosacījumiem ir tā, kas izkustina slimību no sastinguma punkta un liek tā izšķirties par tālāko gaitu. Antīkajā pasaulē par krīzi devēja tātad kaut ko īsu un pēkšņu, kādu notikumu, kas izraisa pārmaiņas uz vienu vai otru pusi. Tāpat arī šis vārds nozīmē tiesas procesu, kas noslēdzās ar spriedumu. Ir kāds strīds tātad, kurš noslēdzas ar spriedumu. Un Bībelē, kas ir otrs lielākais antīkais savots, izpratnē par krīzi, krīze nozīmē cilvēka vai dieva tiesību pieteikumu, proti Jēzus nākšana tiek nosaukta par krīzi, jo tā apšauba ierastās reliģiskās un ikdienas dzīves normas un izaicina cilvēks izšķirties par vai pret. Satikšanās ar Kristu ir Dieva tiesas zīme. Kurš manus vārdus dzird un tic tam, kas man sūtīs, tam ir mūžīgā dzīvība, un tas nenāk krīzē, proti Dieva tiesā, bet gan ir jau no nāves pārgājis dzīvībā. Taču tikai 17. un 18. Gadsimtā šis vārds krīze, to vajag vēl pilnīgs svešvārds, sāk ieiet ikdienas apritē. No vārda krīze vēlāk radās vārds kritika, taču savu popularitāti tas iemantoja tikai 18. Gadsimtā. 19. Gadsimtā jau šis vārds bija pazīstams psiholoģijā, un tad arī pamazām iegūt to nozīmi, ar kādu šo vārdu lietojam šodien. Medicīnā pēkšņas notikums, pagrieziena punkts slimības gaitā, bet pie cilvēka iekšējās pasaules mēs ar krīzi apzīmējam pārmaiņas, kas notiek ilgākā laikā. Tāpēc, ka te vairs nav runa par slimību, bet gan par cilvēku iekšējās pasaules norisēm un attīstību. Kas tad ir krīzes pretstats? Iespējams, tā ir stabilitāte. Bet sapratīsim pareizi, tā ir nevis tāda stagnācija, kur man dzīvē nekas nenotiek, tāda eksistēšana, kur es vienkārši labi jūtos, bet gan tāda stabilitāte, un to mums jāiegaumē, ka krīzes pretstats ir tāda stabilitāte,
ar kādu pa vedu pārvietojas labs lidotājs. Tāda stabilitāte, kas esošajos apstākļos, nevienmēr vienkāršajos, nevienmēr ļoti tādos drošos, tāda stabilitāte, kas turās uz kājām un mērtiecīgi virzās uz priekšu. Stabils ir tāds dzīves posms, kas nestāv uz vietas, attīstās, bet kurā viss ir labi nostādīts un integrēts. Jā, krīze vienmēr ir nopietna, jo tā noviek zem jautājuma zīmes pašas svarīgākos esības jautājumus. Jebkura krīze ir kā ādas nomešana čūskai. Bez kā tālāk eksistence kļūst neiespējama. Vai nu tu nomet to ādu un dzīvo, vai paviec vecajā un mirsti. Bez krīzēm nav iespējama izaugšana un izaugsma. Kā jau sacīju, tā pieder pie izaugsmas arī pie garīgās. Un tā kā krīzes vienmēr skar tavus dziļumus, tā vienmēr tevi ved gar nāves malu. Tā pārvērtība, ko izsauc krīze, liek tev sajust to nebūtības dvašu. Un tāpēc krīzē, kas patiešām ir krīze, lai kāda tā būtu, vienmēr ir jautājums par būt vai nebūt, par pēdējo, par augstāko, beigās jautājums par Dievu. Katrai krīzei ir garīga dimensija, pat ja to cilvēki neapzinās. Un tāpēc izvairīšanās no krīzēm, vai to iztēlošanu par kaut ko sliktu, ved pie tā, ka mēs paejam garām vai nokavējam savus svarīgākos izaugsmus soļus. Nevis noturība pret krīzēm, bet gan atvērtība krīzēm ir tā prasme, kas nepieciešama izaugsmai, arī garīgai. Nevis noturība pret garīgām krīzēm, tagad mēs turēsimies viņām pretī, bet atvērtība. To mums ir nepieciešams mācīties. Garīgā krīze ir garīgā izaugsmas ceļa samazgošanās. Bet šī komplikācija norāda uz attīstību. Jo ja šis samazgojums tiek veiksmīgi integrēts, tad viņš ved pie labākas, nobriedušākas, piepildītākas dzīves. Sabrukums var kļūt par izlaušanos. Jo garīgums, mūsu garīgais ceļš patiešām ir ceļš, nevis kaut kas statisks. Tā ir viena no svarīgākajām cilvēka attīstības līnijām. Un, protams, arī šī līnija, tāpat kā visas pārējās cilvēka attīstības līnijas, iet cauri noteiktām stadijām vai fāzēm. Un garīgā ceļā šīs krīžu fāzes ir parasti saistītas ar Dieva zaudēšanu. Ticības ceļā cauri dzīvei mēs vairāk kārt zaudējam Dievu. Vai citiem vārdiem mēs zaudējam vienu priekšstatu par Dievu un iemantojam pilnīgāku un tuvāku oriģinālam, autentiskāku priekšstatu. Šajos zaudējuma periodos mūsu ticības dzīve iegrimst tumsā. Mēs nonākam garīgā krīzē. Daži saka, ka viena šāda garīga krīze vienmēr saistās ar pāreju no bērnišķīgās, pirms racionālās ticības uz racionālo, veselā saprātā balstīto ticību. Un caur to mēs nonākam pie viena aptverama, cilvēciska un draudzīga Dieva. Mēs atstājam aiz sevis maģiski bērnišķīgos priekšstatus, kurā Dievs bija novikts vecāku lomā un iegūstam Dievu kā draugu, ceļabiedru, līdzgaitnieku. Partneri. Savukārt otrā lielā garīgā krīze dzīvē, saistoties ar racionālās ticības pārēju pār racionālajā. Tādā ticībā, kurā veselais saprāts nevis izslēdz mistisko un apšaubi iracionālo, bet gan savienojas ar to, sadarbojas ar to, rodoties jaunai vienotībai starp racionālo un iracionālo. Izrādās tas draudzīgais, aptveramais, cilvēciskais Dievs ir tomēr neaptverams,
neizzināms, neizsmeļams. Otrā krīze nereti iestājoties pēc tam, kad cilvēks ir gadiem ilgi īstenojis kādu garīgu praksi, piemēram meditāciju vai ko citu, vai arī ilgstoši ar sevi strādājis vai aktīvi darbojies pasaulē. Un skaidrs, ka otrā krīze nevar notikt, pirms nav notikusi pirmā. Otrā tāpat kā pirmā saistās ar pilnīgi jaunu skatu un pieredzes iegūšanu par Dievu, sevi un pasauli. Tāpat tiešām ir kā pamošanās. Dzīvē tāds divas pamošanās, kā daudz saka. Un abu krīžu augstākajos, varbūt zemākajos punktos, mums dvēseles iziet cauri tumšai naktī, kas ir tukšums sajūta, sevis apšaubīšana, sevis pazaudēšana, Dieva atstātības pieredze, un mēs atskārstam, cik patiesībā tālu esam no šī sava drauga, līdzgaitnieka un ceļa biedra. Lai sasniegtu nesasniedzamo, man ir vienlaikus sevī līdz gavam, sevi jāiztukšo un sevi jāapzinās. Sevi jāapzinās un sevi jāiztukšo. Un no paša gribas un paļāvības uz sevi ir jānonāk pie Dieva gribas un pie paļāvības uz viņu. Un tāpēc šo dvēseles tumšo nakti, kā to nosauc kristīgie mistiķi, izturēt un pārdzīvot nav viegli. Jo tā jau nav tikai viena kalendārā nakts. Tie var būt mēneši un pat gadi. Un tāpēc, vai pieņemtu šo garīgo krīžu un dvēseles tumšo nakšu svētību, ir jāmainās mūsu izpratnē par to, kas ir garīga dzīve, kas ir garīgums. Daudziem mūsdien cilvēkiem guži saprotam, šķiet, ka līdzās visam citam, arī garīgums mūs ved ar vienu lielvākā piepildījumā, ar vienu lielvākā laimē. Garīgi cilvēki taču ir tik laimīgi. Un šajā bildē, protams, bezcerības un sabrukuma pieredzes nekā neiedaras. Tomēr daudzi kristīgā garīguma ceļa gājēji, nu piemēram tie paši tūkstneša tēvi, vai Terēze no Avilas vai Jānis no Krusta, viņi runā par šīm iztukšotības pieredzēm. Ka nevis tad, kad cilvēks novirzās no Dieva meklēšanas ceļa, bet tad tieši tajā ceļā viņš nonāk nepanesamā tukšumā. Kā to Terēze no Avilas mēģina aprakstīt, viņa saka, ka tas ir kaut kas, ka tu nespēj satvert un piedzīvot to, par ko tu zini un nešaubies. Tu nespēj satvert un piedzīvot to, par ko tu zini un par ko tu nešaubies. Tas jau ir tas lielais izmisums. Tā ir tā sajūta, ka tu piepeši pazaudē to, kam tu biji tik ļoti tuvu. Tāpēc jau ir tas dramatiskais tukšums. Tas ir mīlestības prombūtnes nepanesamais tukšums, ko spēj piedzīvot tikai tas, kurš ir pirms mirkļa bijis mīlestības piepildīts. Un tāpēc jau šo tukšumu var izjust tikai tas, kas mīlestību pazīst. To neizjūt tas, kurš mīlestību nepazīst. Tādam varbūt tas tukšums šķiet gluži normāls. Avils Terēze raksta, ka tā ir tāda neparasta vientulības sajūta. Tā ir sajūta, ka ne ar vienu būtni uz zemes tu vairs nejūties savienots tā, ka tas tev apmierinātu. Tā ir sajūta, ka tu nekad vairs nevarēsi lūgt nevienu debesu būtni, kā tikai to, kas tevi mīl. Tā ir sajūta, ka es karātos tukšumā, nespējot tiekties uz augšu un kājām vairs arī nesniedzoties līdz zemei. Tās ir svāpes, ko nevar izturēt, kas dedzina tā, ka nekāds ūdens tās nespēja veldzēt. Tā ir izjūta, ka Dievs ir prom, un tas bēdīgākais tajā visā ir, ka tā ir tā sajūta, ka tas ir uz visiem laikiem. Un vienīgi, kas tev nomok, ir, kā no šīs stāvokļa tikt valkā. Bet paradoksālais ir tas, kā to apgalvo šī ceļa gājēji, ka vienīgais ceļš, kā tikt no šīs stāvokļa valkā, ir doties tajā iekšā. Nevis ķerties pie lietām, cilvēkiem,
attiecībām, nevis svēpties idejās, ticības mācības gabalos, aicinājumā, sabiedriskā darbībā vai kur vēl, jo nekas no tā šo tukšumu nevar aizpildīt. Tas viss ir tikai izvairīšanās, kas sapņojās bailēs. Bet šīs bailes ir jāuzvar un jādodās krīzē iekšā. Tomēr, protams, cilvēki mēģina atrast taisnākus ceļus. Taisnākus ceļus uz turieni, pie kā var nonākt tikai caur krīzi. Un tad sākās tās tavas realitātes noliegums, krīzes, izraisītās realitātes no iespēju noliegums. Piemēram, filozofs Kens Ilbers šos centienus ir nodēvējis tādā vārdā kā pseido-nirvāna. Tikpat labi to var saukt par pseido-dziedināšanu vai pseido-attīstību vai pseido-pestīšanu. Jo cilvēku garīgā izaugsme nav šoseja, bet labirints. Un ja garīgā dzīve ir kļuvusi par veidu, kā tu izvairies no dzīves izaicinājumiem un realitātēm, tad tā varētu būt kāds zīme, ka varbūt tu esi šajā pseidoceļā. Un ja mēs meditāciju, dievkalpojumu, garīgas prakses, bībeles lasīšanu un lūkšanu sākam vērtēt augstāk nekā ikdienas dzīve, bet ikdienas dzīve, attiecības un savu profesiju un darbu zemāk, tad ir ļoti iespējams, ka mēs cenšamies savam kalnam apiet apkārt. Un tad arī vairs nav tālu no tādas pakāpeniskas atsvešināšanās no dzīves, no ikdienas, no attiecībām, paaugstināšanās par to visu. Un viss, kas saistās ar ķermeni, attiecībām, darbu, naudu, jūtām, tiek tā kā nedaudz nicināts, bet tas garīgais un meditatīvais un augstākais tiek pacelts kā tāds augs. Līdzīgi arī tad tas notiek, ja kāda garīga praksa tiek pateikt, ka tā nu ir tā vienīgā un pareizā, vai ka kāds cilvēks, ka nu viņš ir tas augstākais un vienīgais, un ka viņš vai tā praksa ir tikai tās lietas, kas ved pie patiesības. Bet tad tā vienīgā patiesība var izrādīties nekas cits kā vienīga pseido nirvāna, Wilber vārdiem runājot. Un tāpēc cenšanās atrast taisnāku ceļu nekā to, kas ved caur krīzi, ir ļoti izplatītas parādības garīgajā dzīvē. Tādā veidā mēs apeļam nepatīkamas patiesības, caur to, ka sākam izskatīties vai kļūt ļoti garīgi. Tāds ļoti spilgts piemērs šai norisei ir, ka varbūt arī kādu no mums to zina, ka nereti tieši, piemēram, smagos noziegumos apsūdzēti cilvēki vai šos smagos noziegumus izdarījušie, cietumā ļoti pievēršās ticībai. Sāk lasīt Bībeli, kļūst par lieliem citu cilvēku pamācītājiem un morāles piemēriem. Jo nereti notiek tā, ka tā vietā vai risinātu nepatīkamos jautājumus, kas saistās ar sevi, cilvēki izvēlas bēgt ticībā, Bībelē. Un tad tas, kam būtu jāpalīdz viņiem augt un mainīties, kļūst par to, kas viņus gremdē vēl dziļāk. Tā vietā, lai risinātu savas zemes dzīves jautājumus, cilvēki izvēlas slēpties zvaigznēs. Un tāpēc, ja mēs gribam labāko, kas mums ir paredzēts sasniegt pārāk ātri, mēs riskējam izvairīties no svarīgākā, kur nodarbošanos ar reliģiju un ticību dzimst bailēs no tukšuma. Tur Dievs kļūst nevis par to, kas mani ved uz priekšu, uz nezināmo, bet kaut kas tāds, kurā es ļoti labi jūtos, ko es zinu un pārzinu, un tādā veidā paslēpjos no šīs iešanas uz priekšu. Un tur man ticība nerad kļūst par kruķi, tā vietā, vai tā būtu par spēku, kas man ziedina. Islāmā ir tāds stāsts par vienu mistiķi, kurš gaišā dienas laikā staigāja apkārt ar ūdens krūku un iedegtu vāpu.
Un kad viņam jautāja, ko ar to viņš taisās darīt, mistiķis teica, ka viņš ar ūdeni apdzēsīs Elvis viesmas un ar uguni nodedzinās paradīzi. Vai neviens vairs nebaidītos no Elvis un vai neviens vairs necerētu uz paradīzes labumiem. Tur, kur garīgums ir bēgšana no iekšējā tukšuma, no šī tukšuma, kas rodas krīzē, tur, diemžēl, arī ticība var atrasties uz tā paša līmeņa, kur atrodas sirdi posoši seriāli, krimiķi vai datorspēles. Tāpēc krīzē cauri var tikai iziet. Un iziet var tikai šo ceļu izturot. Un tāpēc ir svarīga šī krīzes pieņemšana, šī iekšējā stāja, ka es pieņemu šo krīzi un krīzē ļaujos. Es to izdzīvoju, no tās mācos un to izturu. Un tikai tad var notikt tā pārvērtība, kad bibliskā valodā runājot, tavs vaiks sāk spīdēt, tavs vaiks sāk starot. Kā saka Hermanis Hese, tas, kurš nav gatavs ciest līdz galam, vienmēr ir spiests griezties atpakaļ. Un ziniet, tikai ļaujoties krīzes sāpīgajai pieredzei, dvēseles tumšajai naktī un šim tukšumam, mēs apjaušam vienu interesantu lietu, ka šis tukšums nebūtu nav kaut kas no mums atšķirīgs, ka tas nav nācis par mūsu galvām kā kaut kāds sots vai pārbaudījums, bet ka šis tukšums pieder pie mums. Šis tukšums pieder pie mūsu būtības. Tas ir mūsos esošais tuksnesis, vai okeāns, vai starp galaktiskā telpa, kas šķir mūsu ego no tā, kas ir mūsu būtības pamats – Dievs, Kristus. Ja gribam sasniegt vai nu to krastu, vai nu mūsu dvēseles jauno pasauli vai okeānu, vai apsolvīto zemais tuksnešu, vai nākamo galaktiku, mums ir jādodās cauri šai pieredzai. Jo tieši šķēršļi ir šis ceļš, grūtība ir šis ceļš, kauns ir šis ceļš. Un beigu beigās, tā ir laba pieredze. Un es ticu, ka stāvot tajā krastā, tajā pasaulē, tajā zemē vai tajā galaktikā tur, mēs to ar pilnu pārliecību tā teiksim, ka tā bija laba pieredze. Mēs to teiksim Dievu teicot un Dievu slavējot. Āmen.